Sveiki! Mani sauc Mārtiņš un esmu laboratorijas zinātnes skolas vadītājs. Kopš 2016. Gada katru vasaru pie mums notiek vasaras nometnes, kur piedalās bērni un jaunieši, sakot no 10 gadu vecuma. Katra nometne ir paredzēta noteiktai fizikas, ķīmijas un elektronikas tēmai. Ik viens dalībnieks ne tikai uzzina daudz jauna un vērtīga par noteikto tēmu, bet arī veic daudz eksperimentus. Kā arī dodas ekskursijās uz atbilstošiem uzņēmumiem, piemēram Knauf, SAF, Mikrotika, Sakret un citi. Nometni vada jauni un enerģiski skolotāji, kuri dalībniekus aizrauj ar savu piemēru un iedvesmo mācīties dabas zinātnes. Man nometnēji patīk tas, kā var socializēties un satikties ar cilvēkiem, kā arī zinātniskā puse, ko mēs īstenībā kaut ko iemācāmies un kur ļoti interesanti kaut ko uzzināt. Nometnēs noteikti iesaku draugiem, jo šajā nometnē ir iespēja saprast un tiešām izprast ķīmijas nozīmību mūsu dzīvēs un to, cik tā patiesībā ir interesanta. Gaidīsim tevi nometnē. Piesakies!